Labdien! Šoreiz es vēlos demonstrēt, kā mēs varam izmantot elementārās funkcijas un ar to palīdzību sasniegt vēlamo rezultātu. Konkrēti mēs apskatīsim funkcijas mazākā vērtība, lielākā vērtība, vidējā vērtība, kā arī saskaitīšanas funkciju un arī tukšuma skaitīšanas funkciju. Lai to uzdevumu izpildītu, mums ir nepieciešams atvērt failu saraksts. Šajā gadījumā tiek atvērta datne saraksts un manā priekšā ir 59 dažādi vārdi, uzvārdi, kā arī blakus esošajā stabiņā dzimumi un 5 citi stabiņi, kas saucās 1KD, 2KD, 3KD, 4 un 5, kurā ir sarakstīti punkti, ko katrs no šiem skolniekiem ir ieguvis katrā no šiem kontroldarbiem. Tātad Agris Saliņš ir pirmajā kontroldarbā iegūst 47, otrajā 38 punktus, trešajā nav piedalījies, ceturtajā iegūst 5 punktus, savukārt piektajā 85 punktus. Tā šeit ir sarakstīti dažādi dati katram no šiem te skolniekiem, cik punktus viņi ir iegūši katrā šajā kontroldarbā. Mūsu mērķis ir palīdzēt skolotājiem un veikt statistiku par šo skolnieku skolēnu grupu un uzzināt, cik no viņiem kādus sasniegumus ir iegūši, kādi ir labākie, sliktākie sasniegumi, vidējie rezultāti, kā arī cik kontroldarbos katrs no šiem skolniekiem un skolniecēm ir piedalījies. Tādēļ pirmais, ko es darīšu, es izmantošu funkciju, kas man palīdzēs atrast mazākās vērtības katram no šiem skolēniem. Pirms es to daru, es uzrakstu mazākais un ar to sapratīšu mazākais vērtējums katram no šiem te skolēniem. Ir divi iespējamie risinājumi. Grūtākais no tiem ir katru šo skolēnu pārbaudīt un vizuāli izvērtēt, kurš ir mazākais sasniegums, piemēram 5, un šeit blakus ievadīt šo rezultātu 5. Izvērtēt nākamo un blakus ierakstīt šo rezultātu 14. Izvērtēt nākamo, ierakstīt 10 un tā tālāk. Šajā gadījumā, ja skolēnu skaits jeb tās var būt arī jebkādas citas mērvienības, tie var būt produkti, tādā gadījumā, ja skaits ir maz, tad to varētu ātri izdarīt arī cilvēks pats bez šīs te programmas palīdzības. Bet, ja skaits ir pietiekami ievērojams, un arī šeit šajā gadījumā jau ir 59 vērtības, tādā gadījumā šis laiks, kas tiks patērēts, lai atrastu katru mazāko vērtību, jau būs pietiekami liels un tiek neliederīgi izmantots tādā gadījumā laiks, jo šī programma pat to var arī atrast. Lai izmantotu tādu funkciju, mums ir jāatver funkciju logs. Funkciju logu var atvert divos iespējamos veidos. Pirmkārt, es esmu ieklikšinājis tajā šūnā, kurā es vēlos ieraudzīt rezultātu. Otram kārtām es klikšinu šīs pogas FX vai arī izvēlos no Insert Function komandu. Šajā gadījumā es klikšināšu uz FX un atradīšu to funkciju, kuru es vēlos izmantot. Iepriekš mēs esam jau izmantojuši funkciju sum, kas atrodas šeit un izskatās kā sumēšanas zīme. Sumēšanas funkcijai automātiski uzreiz jau viss tiek piedāvāts un šāds loks neatverās. Savukārt, jebkurām citām funkcijām mums ir jāatrod šīs te funkcijas nosaukums, jo katrai funkcijai ir savs nosaukums. Funkciju skaits ir diezgan ievērojams programmā, un visas šīs funkcijas pārzināt nav iespējams un arī nav nepieciešams. Lai būtu rīkoties iespējams daudz vieglāk, katrai funkcijai ir uzrakstīts tās izteiksme, piemēram šajā gadījumā ABS iekavās number, tātad iekavās ir mainīgie. Blakus ir minēts angliski, ko šī funkcija izpild, piemēram, šajā gadījumā atgriež absolūto vērtību no skaitļa, un vēl blakus ir pieejami rezultāti, ko šī te funkcija šajā brīdī sasniegtu.
Lai būtu vēl vienkāršāk atrast nepieciešamo funkciju, šeit ir vairākas kategorijas, kurās ir sadalītas šīs funkcijas. Sadaļā last used ir redzamas pēdējās izmantotās funkcijas, all visas pieejamās funkcijas un tā tālāk datubāzes, datuma un laika funkcijas, finanses funkcijas, informācijas, loģiskās, matemātiskās datubāzes, statistiskās un citas funkcijas. Ja nav zināms konkrētās funkcijas nosaukums, tādā gadījumā viss būtu jāpāršķiro. Bet šajā gadījumā es zinu jau funkcijas nosaukumu un funkcija ir min. Lai šo te funkciju ātri atrastu, es varētu izmantot sekojošu iespēju, kas ir parasti pieejama jebkuros logos. Es ātri mēģināšu šo funkciju rakstīt, tādēļ es uz klaviatūras taustiņiem spiedīšu M, I, N un konkrētajā gadījumā es atrodu funkciju min. Šeit es varu pārliecināties, ko funkcija, no kā funkcija sastāv un ko funkcija izpilda. Šajā gadījumā ir minēts, ka funkcija min atgriež minimālo vērtību no izvēlētā saraksta. Pārēj uz nākamo soli. Nākamajā solī tiek minēts, ka funkcijā var izmantot 30 dažādus mainīgos. Ir iespēja ievadīt viņus kaut vai ar roku. Piemēram, minēšu 2, 5 un 9. Lūk, šajā gadījumā ir ievadīti 3 locekļi un funkcija izskatīsies šādi. Vienādības zīme min iekavās 2, semikols 5, semikols 9 iekava tiek aizvērta. Atbilde ir 2, tātad minimālais, ja mazākais skaitlis, ir 2. Tas ir viens no iespējamiem variantiem, kā izmantot šādu funkciju, bet mūsu gadījumā vērtības jau ir ievadītas. Un būtu bezjēdzīgi vēlreiz šīs te visas vērtības ievadīt, jo tādā gadījumā vienkārši ievadot ar roku šo te rezultātu I2 šūnā mēs iegūsim daudz ātrāk atbildi. Tādēļ mēs izmantosim atkal relatīvo šūnu priekšrocību un mēs šajā brīdī ieklikšināsim tajās šūnās, no kurām mēs vēlamies iegūt informāciju. Pievērsiet uzmanību, ka es apvelku visu apgabalu un šo tukšumu neizlaižu. Rezultātā šajā brīdī funkciju formulā parādās apgabals D2 līdz H2. Un ir redzams uzreiz jau, ka atbilde būs 5. Noklikšķinu uz OK un šajā gadījumā redzu, ka mazākā mērvienība, mazākā vienība no šiem te 4 skaitļiem, ja mazākais savākto punktu skaits, ir 5. Izmantošu atkal aktīvā punktu priekšrocības un kopēšu šo te formulu uz leju. Un pārbaudīšu, vai tik tiešām ir mainījies šūnu apgabals, tas tik tiešām ir mainījies, un arī vai rezultāts ir paties. Šajā gadījumā tik tiešām ir atrasta funkcija, kura atroda mazākās vienības no izvēlētā apgabala. Ja funkcija strādā pareizi un formula ir izveidota pareizi, es varu kopēt šo te formulu līdz pat pašām beigām, līdz I60. Šūnai. Tādēļ es aiz aktīvā punktu to arī izdaru, kopējot uz leju. Nākamais es vēlos uzzināt, kādi ir labākie sasniegumi katram no skolniekiem. Jo šajā gadījumā es uzzināju, ka mazākais agra saliņa sasniegums ir 5 punkti. Tādēļ blakus kolonnā es rakstīšu lielākais un domāšu ar to lielāko sasniegumu. Lai atrastu lielāko vērtību, man atkal ir nepieciešams izsaukt fx, tātad funkcijas, un šajā gadījumā es mēģināšu atrast šo te funkciju tieši pie statistiskajām funkcijām, pie statistikas funkcijām. Tas arī ir izdevies, jo šādas funkcijas ir parasti glabājas tieši statistikas sadaļā. Šeit jūs atradīsiet daudz dažādas matemātikā izmantotas funkcijas, tai skaitā mediānas, modas un daudz citas, kuras tiek aplūkotas citos mācību priekšmetos, varbūt fizikā, algebrā, geometrijā un citur. Konkrētajā gadījumā man ir jāatrod lielākais punktu skaits, un tādēļ es izmantošu funkciju max, jeb maksimums, kurš attiecīgi atgriež lielāko
vērtība no visiem esošajiem argumentiem un rīkošos līdzvērtīgi pārēju uz nākamo soli un tajā brīdī atkal apvelku diapazonu, no kura es vēlos iegūt pareizo rezultātu. Pievērsiet uzmanību, es atkal apvelku visu un neaiztieku vairs I2 šūnu, jo I2 šūna šajā gadījumā nebūtu pareizi izmantojama, jo tajā jau ir veikti kādi citi aprēķini. Noklikšķinu OK un iegūst rezultātu 85, kas tik tiešām ir taisnība. Aiz aktīvā punkta atkal kopēju formulu uz leju un iegūstu rezultātus par katru no esošajiem audzēkņiem. Lūk, piemēram, ir redzams, ka Anete Apelte ir iegūsi 100 punktus lielākais kādā no uzdevumiem. Tālāk es vēlētos uzzināt, cik katrs no šiem te skolēniem ir ieguvis vidēji par visiem šiem te pārbaudas darbiem. Tādēļ es ierakstīšu nosaukumu vidējais. Lai izmantotu vidējais, man ir sarakstā jāatrod funkcija average. Lūk, funkcija average. Funkcija average izskaitļo vidējo no šī te diapazona. Lūk, rīkojos līdzvērtīgi iepriekš veiktajiem uzdevumiem. Šī funkcija mums šajā gadījumā ietaupīs ļoti daudz laika, jo to pašu varētu izdarīt arī ar divu citu funkciju palīdzību vai arī izmantojot saskaitīšanas funkciju. Piemēram, es varētu izmantot saskaitīšanas funkciju sum, apvilkt esošo apgabalu un dalīt ar tādu skaitu, kāds šajā gadījumā ir šo te locekļu skaits, konkrēti 4. Šeit tukšumu es šajā gadījumā neizmantošu, uzskatīšu, ka viņš kaut kādu iemeslu dēļ ir palaists garām. Ja es gribētu dalīt ar 5, tad, lai būtu korekti, man būtu šeit jāizmanto citos gadījumos, būtu jāraksta 0, un tad es zinātu, ka tik tiešām ir 5 vērtības. Šajā gadījumā būtu 4 vērtības. Šādā veidā ir iespējams izmantot sumēšanas funkciju, bet to pašu es varu veikt, izmantojot iepriekš minēto funkciju average. Izmantojot funkciju average, es rīkojos līdzīgi iepriekšējai situācijai, apvelku apgabalu D2H2 un noklikšķinot OK, iegūstu atbildi, ka vidējais rezultāts ir 43,75. Šajā gadījumā atkal formulu es varu kopēt uz leju līdz pat K60 šūnai. Kā jūs redzat, šeit skaitļiem ir dažāds zīmu skaits aiz komata, tādēļ es šos te skaitļus nolīdzināšu, nopļošu vienādu zīmu skaitu aiz komata. To es varu panākt ar plusa vai mīnusa palīdzību. Rezultātā es iegūšu visur divas zīmes aiz komata, kas vizuāli ir uztverams daudz vienkāršāk šajā gadījumā, jo visi skaitļi ir nolīdzinājušies, kā arī tas būtu no statistikas viedokļa pareizāk, ja mēs šādus skaitļus nopaļot ar vienādu zīmu skaitu aiz komata. Nākamais, ko es šajā gadījumā vēlos pateikt, kāds ir mūsu lielākais ieguvums. Lielākais ieguvums ir tāds, ja nākamajā mēnesī vai kaut kādu citu iemeslu dēļ mainīsies šie rezultāti, tiks automātiski viss pārēķināts. Tad, piemēram, ja Agris Saliņš 4. Kontrola darbā būtu ieguvis punktu skaitu 50, tādā gadījumā uzreiz automātiski gan mazākais, gan vidējais skaitlis izmainās. Lielākais nemainās, jo lielākais joprojām saglabājas 85. Ja Agris 3. Kontrola darbā būtu ieguvis kādu citu vērtējumu, arī tad, protams, tiktu mainīti visi šie te esošie skaitļi, kas uz to attiecās. Tādā gadījumā mēs šo esošo lapu jau varētu izmantot daudz universālāk un nākamajā, piemēram, mēnesī, ja šie būtu katra mēneša dati, skolotājs varētu iekopēt šeit rezultātus vai nomainīt šos rezultātus un automātiski uzzināt katra skolēna mazākos, lielākos, vidējos sasniegumus. Tālāk es vēlētos uzzināt, cik kontroldarbos katrs no šiem skolēniem ir piedalījies. Tādēļ es rakstīšu nosaukumu piedalījās. Kādā veidā es varētu uzzināt, cik daudz
kontroldarbos skolēns ir piedalījies. Es piedāvātu šādu risinājumu. Ir zināms, ka ir bijuši 5 kontroldarbi. Tas šeit ir minēts. Katrā kontroldarbā ir bijis iespēja iegūt kādu noteiktu punktu skaitu. Ja nav iegūti punkti un šie punkti nav nulle, tādā gadījumā mēs saprotam, ka skolēns šajā darbā nav piedalījies. Tātad ir jāizmanto tāda funkcija, kas atrod, cik šūnās ir ierakstīti skaitļi. Lūk, šeit šajās šūnās konkrēti ir 4 šūnās ierakstīti skaitļi un viena šūna ir tukša. Tādēļ es atkal izsaukšu fx un atradīšu funkciju count, jeb funkciju, kas skait šūnas, kurās ir skaitļi. Pārēju uz nākamo soli un rīkojos identiski iepriekšējām situācijām. Iezīmēju apgabalu D2H2 un noklikšķinu uz OK. Lūk, manā priekšā ir atbilde 4. Tātad skolēns Agris Saliņš ir piedalījies 4 pārbaudes darbos. Ja es šajā F2 šūnā ierakstīšu 0, protams, tādā gadījumā viņš būs piedalījies arī vēl pēdējā kontroldarbā no visiem un ieguvis līdz ar to piedalījies 5 darbos un tika izmainīts arī visas vidējās lielākās mazākās vērtības. Ja es šajā šūnā būšu ierakstījis kādu tekstuālu informāciju, tad tas šajā gadījumā nekādā veidā nemainīs parametru piedalījās, jo tiek saskaitītas tikai tās šūnas, kurās ir kaut kāda veida skaitļi. Tādēļ es varu atstāt arī tukšumu vai arī ierakstīt jebkādu citu informāciju. Es šajā gadījumā atstāšu tukšumu, jo tas man palīdzēs arī tālākajā risināšanas gaitā. Aiz aktīvā punkta atkal es kopēju šo formulu uz visām šūnām. Tālāk es vēlētos uzzināt, cik kontroldarbos konkrētais skolnieks nav piedalījies, tādēļ es šeit rakstīšu nepiedalījās vai arī izmantošu aktīvo punktu palīdzību un kopēšu uz blakušu esošo M1 šūnu vārdu piedalījās un pirms tā pierakstīšu ne. Rezultātā iegūšu vārdu nepiedalījās. Atgriezīšos atpakaļ un veikšu aprēķinus izmantojot funkciju. Protams, arī šajā gadījumā varētu izmantot vienkāršāko variantu, un tas ir vienādības zīme. Un, ja es zinu, ka ir bijuši 5 kontroldarbi, tad no 5 es varētu atņemt to skaitu, cik daudz kontroldarbos skolēns ir piedalījies, un iegūt atbildi 1. Un šādā veidā, aiz aktīvā punkta pavilkot uz leju, es iegūstu, cik kontroldarbos šie skolēni ir vai nav piedalījušies. Bet es vēlos izmantot visas priekšrocības, ko sniedz programma, un tādēļ es šajā vietā izmantošu speciālu funkciju, kas saskaita tukšās šūnas. Tādēļ no sarakstiņa es atradīšu funkciju, kas saucās count blank. Tas nozīmē saskaitīt tukšās vērtības, tukšās šūnas. Šajā gadījumā ir tikai viens mainīgais, un es šajā apgabalā range ievadu D2H2, to es varu darīt ar roku vai arī ar peles palīdzību, un iegūstu rezultātu 1. Šajā brīdī pārbaudīšu, ja F2 šūnā tiktu ierakstīts skaitlis, piemēram 3, tad jūs redzat, ka M2 šūnā parādās 0. Ja es ierakstītu šajā šūnā jebkādu simbolu, arī tad parādītos 0, jo šī funkcija count blank skaita tikai tādas šūnas, kurās ir tukšums. Lūk, nostrādā šī funkcija. Un atkal ar kopēšanas palīdzību sakopēju šo formulu uz leju. Esmu paveicis šādu statistiku, tomēr es vēlētos uzzināt vēl arī citu statistiku. Es vēlētos uzzināt katrā kontroldarbā, pirmajā kontroldarbā, otrajā, trešajā, ceturtajā, piektajā, kādi katrā no šiem te kontroldarbiem ir labākie, sliktākie sasniegumi, cik skolēni ir piedalījies, cik nav piedalījies un kādi ir vidējie dati. Tādēļ es pārvietojos šajā tabulā uz leju un sākot no C61 šūnas ierakstu
sev vēlamos aprēķinus. Tātad mazākais rezultāts, lielākais rezultāts, vidējais rezultāts, piedalījās un nepiedalījās. Šīs šūnas es nolīdzināšu pēc labās puses, jo pretējā gadījumā, ja es atstāju standartu noformējumu, rakstot blakus esošajās šūnās, daļa no šūnas satura nebūs vairs redzama. Tā netiks izdzēsta, jūs redzat, joprojām vārds ir mazākais, bet vienkārši nebūs redzama. Tāpēc es nolīdzināšu uz otru pusi. Un veikšu aprēķinus līdzīgi, kā es to jau esmu darījis līdz šim. Tātad, mazākais. Lai izrēķinātu mazāko sasniegto vērtību pirmajā kontroldarbā, izmantošu atkal funkciju fx. Šeit varētu pārslēgties arī uz last used un atrast funkciju, jo šeit ir tās funkcijas, kuras pēdējās ir izmantotas. Šajā gadījumā mazākai funkcijai mēs izmantojām funkciju min. Next. Šajā gadījumā es demonstrēšu šādu rīku, tad blakus labajā pusītē ir poga, kas samazina šo lodziņu, lai varētu ērtāk pārslēgties un darboties ar esošo apgabalu. Atgriežos atpakaļ un noklikšķinot uz OK, iegūstu rezultātu 5. Ja es esmu šo te funkciju izmantojis pareizi, tādā gadījumā es varu ar kopēšanas palīdzību sakopēt visos blakus esošajos stabiņos un iegūt rezultāts, ka pirmajā kontroldarbā mazākā vērtība ir 5, otrajā 2, trešajā 0, ceturtajā 2 un piektajā 9. Līdzīgi es varētu rīkoties arī rēķinot lielāko, bet es izmantošu mazliet citu mehānismu. Un šis te mehānisms ir sekojošs. Es varu iezīmēt šo formulu un to kopēt ar edit copy vai taustiņa copy palīdzību vai arī ar taustiņa kombināciju Ctrl C. Ar enter palīdzību pārvietojos uz nākamo šūnu apakšā un ievietoju šajā šūnā ar paste vai Ctrl V palīdzību šo pašu formulu min D2D60. Šajā gadījumā es formulu esmu pārkopējis. Turklāt atšķirība ir tāda, ka velkotais aktīvā punkta formula tiktu pārkopēta kā D3D61, jo iz aktīvā punkta velkot mainīto šīs te mērvienības šūnas. Un šajā gadījumā tas netika izdarīts. Un, ja es esmu šo te funkciju pārkopējis, es formulas joslā varu ieklikšināt un mainīt šos te parametrus ar rokām. Piemēram, šajā gadījumā es ierakstīšu max. Min vietā ierakstu max, jo es atceros, ka funkcija max nodrošināja lielākās funkcijas mērvienību. OK, nospiešu enter un iegūstu rezultātu 99. Pārkopējies aktīvā punkta šo te šo formulu. Līdzīgi es rīkošos atkal šeit, iekopēšu, jūs redzat, šajā gadījumā es vairs Ctrl-C vai copy neizsaucu, jo datora atmiņā joprojām ir šī te formula, kamēr tā nav izdzēsta. Un atkal pielietošu citu funkciju, konkrēti es atceros, ka, lai izrēķinātu vidējo vērtību, bija jāizmanto funkcija average. Tāpēc es ierakstu average ar roku šajā gadījumā un noklikšķinu uz enter taustiņa un šī te funkcija tiek izsaukta. Lūk, tiek izrēķinātas vidējās vērtības katrā no esošajiem kontroldarbiem. Savukārt piedalījās, es vēlos vēl vairāk mēģināt nostiprināt zināšanas par savām izmantotajām funkcijām un mēģināšu šo te funkciju izsaukt, rakstot pilnībā ar roku. Tātad es rakstu vienādības zīmi un mēģinu atcerēties, kā sauc šo funkciju. Ja es vēlos saskaitīt skaitļus, šūnu skaitu, kuros ir skaitļi, es rakstu count. Dators manā gadījumā piedāvā jau funkciju count un noklikšķinot enter, es jau esmu
automātiski uzrakstīju šo te funkciju un jau ir parādījušās iekaviņas. Iekavās man ir jāieraksta diapazons, no kura līdz kuram es vēlos šīs te šūnas saskaitīt. Manā gadījumā diapazons ir D2 līdz D60. Tādēļ es to ievedu roku un noklikšķinot uz Enter, es iegūstu pareizo atbildi. Pārkopēju formulu uz blakus esošajām šūnām. Līdzīgi es varētu rīkoties arī ar count blank. Tādēļ es ievedu count blank un atbilstoši D2, D60 šūnu apgabals. Tātad nepiedalījās 7 un pavalkot uz priekšu es iegūstu šādus te rezultātus. Esošo darbiņu saglabāju ar save vai file save palīdzību. Darbs ir saglabāts.